Pirmais pēc sešiem Krievijas cietumos pavadītiem gadiem uz ASV zemes nokāpj jūras kājnieks Pols Vīlants. Pēcāk amerikāņu žurnālists Evans Gerškovičs, kuru Krievijas tiesa bija apsūdzējusi spiegošanā un piespriedusi 16 gadu ilgu cietumsodu. Un tad žurnāliste Alsu Kurmaševa, kurai Krievijas ieslodzījumā būtu jāpavada 6,5 gadus. Atvieglojums, saviļņojums un emocijas neaprakstāmas. Atkal satiekot un apskaujot savus mīļos. Es mēnesi biju cietumā Jekaterinburgā, kur pilnīgi visi bija politieslodzītie. Un tie ir cilvēki, ko neviens publiski nepazīst. Viņiem ir dažādi politiskie uzskati, tādēļ viņi visi nav saistīti ar Navaļnī cilvēkiem. Es kaut ko gribēju darīt viņu labā un vēlētos par to runāt nākamajās nedēļās un mēnešos. Tālāk Teksas – militārais medicīnas centrs, kur visiem nopietnas pārbaudes gan ārstu, gan psihologu uzraudzībā. Ziniet, tas nešķita reāli, iekams mēs nesākām lidot virs Anglijas. Bija ārkārtīgi saviņojuši izkāpt no lidmašīnas un redzēt prezidentu, viceprezidenti. Ar nepacietību gaidu, kad varēšu satikt savu ģimeni un atgūties no 5 gadu, 7 mēnešu un 5 dienu absolūts Krievijas neiedzības. Pārējie atbrīvotie cilvēki sagaidīti Vācijā, Ķelnē, kur lidostā bija ieradies Vācijas kanclers Olaf Scholz. Bet tikmēr Krievijā ar godasārdzi un sarkanu paklāju Putins sagaidīs 8 atbrīvotos Krievijas pilsoņus. Viņu vidū ir spiegošanā, kibernoziegumos, finanšu mahinācijās apsūdzēts personas. Starp tām arī Vācijā ar mūža ieslodzījumu notiesātais spēcdienas darbinieks Vadims Krasikovs. Atzinība par to, ka mājās atgriezušies Krievijas netaisnīgi notiesāti cilvēki, pauduši daudzi rietumvalstu līderi. Taču eksperti norāda, ka Krievijas apetīte sagrābt rietumniekus un ieslodzītos vēlākām apmaiņām tikai augs. Ina Strazdiņa, Latvijas televīzijā.